Ilgonim Bērsonam interese par pētniecību parādījās 1947. Gadā viņa literatūras skolotājas ietekmē. Toreiz viņš mācījās Talsu vidusskolā. Bija tāda kundzīte, pie kuras es piedzīvoju, mitinājos, un tā mīlēja ļoti daudz stāstīt par folkloru, vietējo Talsu novada folkloru. Tā tārnieka izloksne, un tas bija ļoti interesanti. Un tad es uzreiz sadomāju, ka jāpēta Talsu novada rakstniecība. Pēc vidusskolas viņš iestājās filoloģijas fakultātē, un tur aizsākās viņa īstais ceļš zinātnē. Literatūras zinātnieks, kritiķis un dzejnieks Ilgons Bērsons saņēmis Latvijas Zinātņu akadēmijas Viļa Plūdoņa vārdu balvu literatūras zinātnē par ilgadīgiem nopelniem latviešu literatūras pētniecībā. Te aiz muguras man vesels plauktam ar manām grāmatām un manām sastādītām grāmatām. Es pat jau nevaru patam saskaitīt, cik daudz to grāmatu ir, jo ir paša tekste rakstītas grāmatas, bet ir arī sastādītas un daļa ar tekstu rakstītas grāmatas. Un tā faktiski ir tās augstākā virzotne, protams, ir rakstnieka kopota raksti. Ilgoņa Bērsona kopoto rakstu sējumus tagad var atrast ļoti daudz iedzīvotāju grāmatu plauktos. Viņš atzīst, ka padomu laikos nācies samierināties ar cenzūru, kā rezultātā vienu otru grāmatu izdot ne tā, kā sākotnēji iecerēts. Tajā pašā laikā bijuši arī pārsteidzošas iespējas. Tā jau ir kaut kā tāda neticama parādība, ka es kulaka, represēta kulaka dēls, sēžu lauku mājās, savu vecāku mājās un rakstu monogrāfiju par Aleksandru Grīnu. Tas ir kaut kāds neticams notikums. Ilgoņa Bērsona iemīļotākais žanrs ir detektīvu stāsti par rakstniekiem un viņu pseidonīmiem. Katrs zina, kas ir Auseklis un īstā vārdā to jau skolā iemāca. Vai Blaumanim kādu pseidonīmu, Krustvārdu Miklās arī pa laikam to atkārtu. Bet ir bezgal daudz tāda, kas nav atklāta. Nu, man ir divas grāmatas iznākušas ar nosaukumu Sagvārdi un Sagburti. 90 gadu vecumā Ilgons rakstniecībai un pētniecībai netaisās mest mieru. Savā mājoklī viņš uztur un veido kartotēku par latviešu rakstniekiem. Kartotēka nematīgi tiek papildināta. Tie visi salikts jau. Pat pa daļām arī, tā kā momentā var atrast. Sākumā ir vispārējais ziņas, un tad ir pa gadiem. Katru dienu kaut kas ir tā kārta tā kā jāvāc klāt, ko es lasu pēc iespējas vairāk. Tātad dienas grāmatas, atmiņas, dokumentus. Ilgons Bērsons stāsta, ka viņam ir kārtīga pašdisciplīna un arī savos ievērojamos gados viņš ikdienu kartotēku papildina ar jauniem ierakstiem. Nākamais mērķis Ilgonim ir pabeigt krājumu par Kārli Skalbi. Ir sastādīti Skalbes 9 sējumi, bet vēl vajadzētu 3 sastādīt. Cik man būs spēku un varēšana, es to darīšu. Vēlot labu veselību un lai izdot vēl jaunas grāmatas, Ulds Birziņš, Igors Tūns, Latvijas televīzija.